Čau, handbola karuseļa draugi! Šomēnes mums ir ciemos karuseļa krēslos sasēdināts varen burvīgas dāmas, meitenes. Ciemos ir Latvijas jaunatnes izlases meitenes un galvenā trenere Vita Brikmane. Meitenes ir Simona, Agnija un Madara. Čau, čau! Čau, čau! Kāds laiks Jēkabpilī ir? Saulains. Saulains? Tas nozīmē, ka pavasaris pie jums ir iestājies. Rīgā brīžiem baigais vējš ir. Nu, ko, ķeramies, vērsim pie ragiem. Papratināšu, nopratināšu jūs par aizvadīto Eiropas čempionātu kvalifikāciju, par draudzības spēlēm pirms kvalifikācijas ar Lietuvu un par Latvijas čempionātu. Tad varbūt sākšu ar komandas galveno treneru Vitu. Vita, pastāsti, jūs jau divus, šis bija otrais gads, kad jūs startējat Latvijas čempionātā. Varī īsumā noraksturot, kā komanda izskatījās šogad salīdzinot ar iepriekšējo gadu? Šogad komandas sniegums bija daudz saliedētāks un kompaktāks, un meitenes bija, kā teikt, viena otru iepazinušas, un tas sniegums bija saturīgāks. Jāsaka, vairāk uzbrukumā ar aizsardzību mēs diezgan mocījāmies, jo to jau parādīja ielaisto vārtu daudz uz katrā spēlē. Tā, ka metieniem tika piestrādāts gan treniņos, gan arī treniņu nometnē, bet ar aizsardzību tā bija, kā bija. Tad, nu, ielaidām vairāk, kā bija plānots. Simona, tu kā viena no komandas dzinēja spēkiem, brīžiem rodas iespējas, ka tu nenogūrsti un nepiekūsti vispār. Pasaki, kā tu vērtē šos te divus aizvadītos gadus Latvijas čempionātā? Ko esat iegūšas no starta Latvijas čempionātā? Tu pamatās piegrītu treneri, bija tā kā bija to aizsardzību uzbrukumā, mēs jau tā kā saliedējāmies jau uz šī gada jau otro pusi, tad mēs jau bijām tā kā vairākā komanda un jutām vienu otru. Aizsardzībā bija kā kurā spēlē, dažreiz bija labāk. Un arī uz katru spēli nevarēja tik visu meitenes tomēr. Un dažreiz bija tie rezultāti sliktāki, dažreiz labāki. Nu, es domāju, ka varēja redzēt pēc rezultātiem to, ka mums šogad tas sniegums bija krietni labāks nekā pagājušajā pirmajās spēlēs. Jā. Nu jā, šogad jums čempionātā izcīnīts 6 uzvaras. Vita, vai esi apmierināta ar rezultātu šī gada čempionātā? Nu, rezultāts noteikti varēja būt labāks atsevišķās spēlēs, kuras mēs varējām uzvarēt, bet nu, dažādi apstākļu pēc mēs tās beigas palaidām. Katrā ziņā priecē tās uzvaras, ko mēs izcīnījām, priecē, protams, tās spēlētājas, kuras neiztrūkstoši bija ieradušās visām spēlēm. Jākapelēts, protams, vienmēr bija visām spēlēs, bet, nu, ar pārējām komandām priecē Dobeles, Tērvetes meitenes, kuras var teikt, neizlaida nevienu latviešu čempionātu spēli. Tas nebūtu, nebija viegli atbraukt sestdien, pēc tam svētdien vēl vakarā braukt projām. Tā, ka es jau meitenēm teicu lielu paldies par iegūtīto darbu. Feini, tātad Agnija sēž tad galvu nokāru uz bumbu rokā, pastāst tev kā vārtsardzēji, kā liekas komandas progress šo divu sezonu laikā Latvijas čempionātā. Tev ir šo sezonu bija vieglāk stāvēt vārtos salīdzinoši ar gadu iepriekš? Nu, es domāju, ka protams tādēļ, ka ar katru spēli mēs pielikām kaut ko aizņem vai no plātā aizsardzībā. Meitenes ļoti palīdzēja arī morāli, palīdzēja noskatīties priekš spēles. Es domāju, ka daudzreiz vieglākšana. Tad aizsardzība bija labāka, kas norāda uz zinām progresu arī tev salīdzinoši vieglāk darboties vārtos. Tad varbūt divas pārbaudes spēles pirms Eiropas čempionāta kvalifikācijas ar Lietuvas vienaudzēm un Lietuvas 2000. Gadu izlasi. 2000. Gadu izlase uzvarēja rezultātu 27-24, bet vienaudzēm zaudējā 25-35. Vita, tavs komentārs par šīm spēlēm.
kā varētu norādīt, kas bija stiprās puses, vājās puses, kā piestrādājāt pirms čempionāta kvalifikācijas? Pirmajā spēlē, protams, pirmā spēle bija daudzreiz vieglāka, protams, spēle, jo pretinieki bija jaunāki un maz pieredzējuši. Šajā spēlē bija spēles laika tika visas komandas spēlētājas. Nu, tas rezultāts noteikti spēlēt tikai pamatsastāvs būtu nu, savādāk. Protams, mums par labu, bet tika spēlēt visas, un tas arī piecēja. Tālāk otrajā spēlē pirmais puslaiks bija salīdzinoši labāks ar otro puslaiku. Otrajā puslaikā mēs it kā tās maiņas neveicām tik daudz kā pirmajā spēlē, bet tās pamatsastāvs spēlētājs nedaudz sagurums ar otrā puslaika laikā mums pamest. Ātros nevajadzīgos vārdus. Tā. Tad viss izspēlēties dabūja visas, bija iespēja visas pārbaudīt arī kaujas apstākļos pret vienaudzēm. Tāds bija plāns šajā spēlēs, lai paskatītos un pārbaudīt visas spēlētājas. Nu, arī jā. Labi, tad ķeramies klāt pie Eiropas čempionāta kvalifikācijas. Tad vienā grupā bijāt ar Horvātijas un Baltkrievijas izlasēm. Teikšu godīgi, mani iepriecināja rezultāti otrās spēles. Tad varbūt secīgi pirmā spēle, tiemžēl 15-46 pret Horvātiju. Vita, tavs komentārs. Rezultāti starpība liela, bet vairāk par spēles saturu. Nevienmēr rezultātu stablo atspoguļoja īstos notikumus laukumā. Jā, pirmā spēle ir pirmā. Pretinieks ir diezgan iespaidīgs. Un, es domāju, gan es apzinājot to, gan meitiņas apzinājās. Bet tā spēle, nu, tas rezultāts varbūt neatspoguļo to spēles gaitu. Pirmais puslaiks bija labs. Tikai mums neveicās ar iemestajiem vārtiem. Nezinu, kāpēc mēs nespējām pārspēt pretinieku vārtsvars. Un otrajā puslaikā tas mums atnāca atpakaļ ar ātri iemestajiem vārtiem mūsu vārtos. Pusātro uzbrukumu viņa sameta mums jāsaka, nu, ja ne pusi, tad varbūt vairāk. Pozicionāli viņas, nu, nevarēja mums tik viegli pārspēt. Nu, tie pusātrie bija mums tāds, nu, pārbaudījums liels. Otrajā spēlē mēs, kā teikt, rīta treniņā pie tā piestrādājām, video analīzē izanalizējām, un prieks man, ka meitenes ņēma, kā teikt, mūsu padomu svērā, un otrajā spēlē, kā teikt, savu uzdāmu izpildīja. Nu, spēle ar Baltkrieviju, sāk runāt par otro spēli, spēle ar Baltkrieviju bija krasi atšķirīga no pirmās spēles ar Horvātiju. Izskatās, ka beigās bija iespējas arī aizķerties. Tā bija? Nu, bija ļoti liela iespēja aizķerties. Jā, ne teiktu, ka varējām mierīgi uzvarēt, bet nu... Kas pietrūka, lai uzvarētu? Pieredze? Nu, man šķiet, ka pietrūka nedaudz laika, jo bija... Drusīt arī pieredze pietrūka. Jā. Mēs nerealizējām savu vairākumu, jāsaka tā. Tur bija iespēja šo spēli uzvarēt spēles beigās. Un arī bija pāris neiemesti vārti, ko no 6 metru no malas nerealizējām. Skatoties statistiku, otrajā spēlē Agnītu nostāvēja, nu, vismaz pēc cipariem priežot un cipari nemelo parasti statistiku, nostāvēja ļoti labi vārtos. Vai aizsardzība atšķirīga no spēles pret Horvātiju, kas padarīja darbiņu vieglāku, jeb kur bija starpība? Horvātija tas bija ļoti ātri uz kājām, viņas
Nu, principā, kā trenere teica, lielākā daļa metienu vairāk kā pusi uz ātriem uzbrukumiem, tad jau, protams, kad ir mazāk iespēja atsismē, kā kad mēs pozicionāli savācamies, un meitene palīdz. Es domāju, ka tas ir tas, nu, vainīgais. Horvāts vietas vienkārši saspēja, bet Baltkrievietis mēs varējām apturēt, ja mēs treniņā bijām to piestrādājuši kārējus, un saņēmāmies kaut kā tikām galā. Vai, ja nebūtu šī te satraukuma nervozitāte pirmajā spēlē, vai rezultāts būtu savādāks? Es uzskatu, ka jā, būtu, nu, es domāju, krietni labāks arī. Es biju uzstrauks, ja, nu, diezgan pieteikoši, un arī, man es nezinu, kāpēc, bet man bija nogurums no iepriekšējās dienas lidojuma, varbūt, un es nejūtos uz 100%, es biju, nu, jūtos tā kā, ļoti izsīkusi, un tā kā, ne, nu, varbūt arī emocionāli bija tas, ka viņas skrēja, un man tā kā sagrāva nedaudz tas, ka viņas skrien, un es nevaru pašķiet, un tad es padevos nedaudz. Un es domāju, ka, ja būtu tas, nu, ja tā būtu otrā spēle, tad es domāju, ka rezultāts būtu, nu, krietni īstenībā labāks. Vita, šo te kvalifikāciju, ja vērtē 10 baļu sistēmā, kāda atzīme liktu komandai? Nu, nesekmīga noteikti nebūtu. Liktu trešiniem. Stabils trešiniem. Ja būtu uzvarējis Baltkrieviju, tad jau mazāk punktu skaitu zaudētu Horvātijai. Tad noteikti arī varētu likt savu 9-10. Horvātijai zaudāt kādiem, nu, 10-8 vārtiem. Labi. Ja, bet, nu, uz šodien stabils sešinieku meitenes ir nopelnījušas. Teikšu, kā ir, kad tajā laikā, kad jūs bijāt Horvātijā, Es biju tiesāt un sekoju aktīvu līdzi rezultātam, pat vakariņu laikā biju tik nepieklājīgs, kad atļāvos telefonā visu laiku skatīties un turēt īkšķus. Vienu brīdi likās, ka nu būs, bet nu, diemžēl, nu nekas nākamajā kvalifikācijā. Vita, kā tu domā šīs izlases nākotnē, tavuprāt? Kāda varētu izskatīties? Vai tavuprāt ir jāturpina starts Latvijas čempionātā? Vai ir vajadzīgs vēl 2 gadu cikls līdz junioru vecumam? No meitenes man te čukst, ka jā. Es tad nevaru teikt, ka... Vita, meitenēm ir nākamais jautājums atsevišķi sagatavot. No... Tad tu saki, ka jā, stingri, jā, viņām ir jāturpina strādāt, trenēties un gatavoties pēc 2 gadiem nākamajai kvalifikācijai, kur noteikti rezultāti noteikti labāk. Ja viņas trenēsies un tikpat cītīgi gatavosies gan vasarā, gan piedalīs, gan pludmūs handbolā, gan pārējās visās sacensībās, tad noteikti rezultāti nekur neizpalīs, jo... pret Horvātiju vienu bija divi vārti tika būti no gaisiņa, kā mēs pudumās kandolā. Viens, jā? Viena vārti bija no gaisiņa. Tad dalība pagājušā gada pludmales čempionātā arī deva savu artavu. Jā, protams. Tā, ka es gribu aicināt arī pārējo komandu meitenes droši piedalāties pludmales kandolā, lai man liekas tas tāds ļoti, ļoti pozitīvs pasākums vasarā. Un šovasar viens no posmēm būs arī Jēkabpilī. Mūsu mājaslapā varējāt tevi iepazīties ar sacensību komisijas ziņojumu, kur visi 3 posmi jau ir izziņot. Tā kā visi var jau sākt lēnām gatavoties arī pludmales handbolam. Noslēdzošais jautājums visām trim meitenēm. Pastāstiet, Kāds ir jūsu mērķis handbolā? Sāksim ar tevi, Simona, pēc skolas beigšanas. Vai tu saisti savu turpmāko dzīvi profesionāli? Varbūt ir domas braukt, mācīties un spēlēt uz ārzemēm? Vai kaut kas tam līdzīgi? Es vispār nezinu, ar ko es esmu nākotni gribu saistīt. Man nav noteikti profesijas nekā. Tur es nezinu par handbolu, neko nezinu.
gribētu, protams, ja būtu iespēja, bet, nu, es nezinu, man liekas, ka izsisties tālāk ir grūti. Nezinu, bet nezinu, tā, nu, kur varētu braukt mācīties un tā kā tālāk spēlēt. Jā, nu, nezinu. Labi, Agni. Manuprāt. Nu, es domāju, handbola kā pamata profesija varbūt nē, bet es noteikti turpināšu mācoties un visu paralēli viņu trenēties, spēlēt kādā no Latvijas komandām viņam. Par profesionālo handbolu es pagaidām nedomāju. Nu, varbūt vēl ir laiks. Vēl ir laiks. Madari? Es nezinu, iespējams, turpināšu studētiņus LFTA, kā tagad arī spēlēju šajā komandā, un tad arī turpmāk es izdosies un turpināšu to handbolu. Labi, es novēlu meitenēm tās, kuras turpina dalību Latvijas čempionātā pie citām komandām sasniegt rezultātus, izcīnīt vietas dažādu krāsu medaļas. Paldies, kad atradāt laiku aprunāties, bija ļoti feini. Tiekamies handbola laukumos Latvijas čempionātā play-offiem. Gatavojoties vasarai pludmales handbolam, tāpat ņemiet dalību arī street handbola sacensībās. Tā kā paldies jums un lai veicās uz tikšanos! Tā.